Marietons ēterā no 6. līdz 8. decembrim. Lai top slavēts Jēzus Kristus! Radio Marija kopā ar tevi sestdienā 7. decembrī. Ir marietona svinības. Radio Marija svin 4. dzimšanas dienu. Šajā brīdī sākam tiešraidi no aizputes. Jau tolīt ēterā svētā mise un tās turpinājumā arī slavēšanas lūkšana turpat no aizputes baznīcas. Šobrīd aizputes baznīcā ir mana kolēģe Jolanta Grāvīte. Savukārt šeit studijas pusē es Māris Veliks. Patīkamu klausīšanos un lai mums brīnišķīga vienotība lūkšanā atbalstā marietonu, atbalstā šo Radio Marija misiju. Radio klausītāji skanējumu turpina svētā mise tiešraidē no aizputes baznīcas.
svēto misi celebrē draudzes prāvests priesteris Andris Vasiļevskis. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Dievs kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Brāļumās Kristu, šajā vakara stundā mēs pulcējamies uz Radio Marijas dzimšanas dienas svinībām. Un kā jau kārtīgas svinības, tās ir vairāku dienu garumā. Radio Marija šo 4. Jubileju svin 3 dienu garumā. To nosaukuši arī ir par marietonu, kur laikā šajās 3 dienās ir cilvēkiem iespēja arī atbalstīt ar savām lūkšanām Radio Marijas darbību un arī ar finansiālu palīdzību, ziedojot gan Radio Marijas kontā var arī draudzēs šajās ziedojuma kastītēs. Lūksimies arī svētajā misē par tiem, kas darbojas šajā nesautīgajā kalpošanas darbā, par visiem brīvprātīgajiem, par tiem, kurus Dievs arī ir uzrunājis, lai ar savu kalpojumu Dieva vārds un lūkšana nokļūt arī līdz Latvijas attālākajiem nostūriem. Ieved dziesmā izskanēja šie vārdi, ka mēs svētceļojam. Tā ir arī svētceļnieku grupa, kas ar mums šodien šajā vakara stundā ir kopā. Svētceļnieku grupa, kas devās no Ilūkstas uz Aglonu. Un nu, lūkšanā ir pulcējušies šeit, aizputs baznīcā, lai ar savu lūksnu arī būtu līdzās divām svētceļniecēm, Paulai un Hannai, kuras šajā arī ticības ceļā bija kopīgi gājušas pie ģimeņa divmātes. Un šodien arī pirmo reizi iespēja kunga galda, lai Kristu mazajā Baltijā hostijā ielaistu savās dvēseļu dzīlēs. Pēc iesākot arī svētās mises upuri, nožēlosim mēs savus grēkus, mūsu nepilnības, uz kuriem sagrēkojam ikdienas debesu tēva mīlestības priekšā. Es atzīstos visvarenajam divam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vislielākā vaina, tādēļ es lūdzu vissvētāko jaunumu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūgt par mani, kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mūsu visu varnais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgā dzīvē. Thank you.
Dievs, tu savu vienpiedzimušo dēlu esi sūtījis šai pasaulē, lai glābtu cilvēci no grēka verdzības, dāvā savu žēlastību tiem, kas gaida viņa atnākšanu, lai mēs visi iegūtu patiesu Dieva bērnu brīvību. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tava dēla vārdā, kas ar tevi Svētā Gara vienībā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no pravieša Isaija grāmatas. To saka Kungs Dievs, Izraēļa svētais. Sionas tauta, kas dzīvo Jeruzalemē, tu vairs gauži neraudāsi. Viņš žēlodams apžēlos tevi, kad tu sauksi. Tiklīdz viņš sadzirdēs, viņš atbildēs tev. Kungs gan dos jums bēdu maizi un ciešanu ūdeni. Tomēr tavs skolotājs no tevis vairs neslēpsies, un tavas acis redzēs tavu mācītāju. Tavas ausis dzirdēs aiz muguras brīdinātāju vārdus. Te ir ceļš, ejiet pa to. Ja jūs būsiet novirzījušies pa labi vai pa kreisi, un viņš dos lietu tavai labībai, kuru tu būsi iesējis zemē, un maize no zemes augļiem būs laba un sātīga. Tavi ganāmpulki ganīsies tajā dienā plašās ganībās, un tavi vērši un ēzeļi, kas apstrādā zemi, ēdīs sajauktu mistru, kas izvētīts ar vētekli. Uz visiem augstajiem kalniem un uz visiem augstākajiem pakalniem būs tekošu ūdeņu strauti daudz bojājas dienā, kad kritīs cietokšņi. Un mēnesis gaisma būs kā saules gaisma, un saules gaisma būs septiņkārtīga kā septiņu dienu gaisma. Tajā dienā, kad Kungs pāries savas tautas ievainojumus un sadziedēs tai cirstās brūces. Tie ir svēto rakstu vārdi. Paldies. Svētīgi ir tie, kas gaida Kungu, svētīgi ir tie, kas gaida Kungu, slavējiet Kungu, jo labi ir dziedāt mūsu Dievam, jauki ir teikt slavas dziesmu. Kungs Jeruzalemi atkal uzcels, un Izraēli pulcinās kopā. Svētīgi ir tie, kas gaida Kungu. Viņš mierina tos, kas satriekti sirdī, un sadziedē viņu brūces. Viņš skaita svaigžņu pulkus, un tās visas zina saukt vārdā. Svētīgi ir tie, kas gaida Kungu. Liels ir mūsu Kungs un varens spēkā, viņa gudrībai nav mērā. Lēnprātīgos Kungs atbalstā, bet grēciniekus pazemo līdz zemei. Svētīgi ir tie, kas gaida Kungu. Alleluja, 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 alleluja. Ir mūsu tiesnesis, likumdevējs un karalis, viņš nāks mūs atpestīt. Alleluja, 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 alleluja.
Dievs kungs lai ir ar jums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīja svētais Matejs. Tenī laikā Jēzus apstaigāja visas pilsētas un ciemus, mācīdams viņu sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visas slimības un visas kaitas. Bet redzēdams ļaužu pulkus, viņš iežēlojās par tiem, jo viņi bija novārdzināti un atstāti kā avis, kam nav gana. Tad viņš sacīja saviem mācekļiem, pļaujas lauks patiešām ir liels, bet strādnieku maz. Tāpēc lūdziet pļaujas lauka kungu, lai viņš sūta strādniekus savā pļaujā. Pieaicinājis savus 12 mācekļus, viņš deva tiem varu pār ļaunajiem gariem, lai viņi tos izdzītu un lai dziedinātu visas kaitas un visas slimības. Šos 12 Jēzus sūtīja viņiem pavēlēdams un sacīdams, ejiet pie Izraēļa nama pazudušajām avīm, iedami, sludiniet, sacīdami, debesu valstība ir tuvu, dziediniet slimos. Augšām celiet mirušos, spitālīgos dariet tīrus, izdzeniet ļaunos garus. Par velti esat saņēmuši, par velti dodiet. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slāvā Kristu! Nu, pat mēs dzirdējām šo evaņģēliju fragmentu, kad kungs sūta savus 12 mācekļus kalpojumā. Katrs no viņiem ir saņēmuši aicinājumu, un lai viņi to visā sirds pilnībā ar visu mīlestības deksmi, lai iet un īsteno. Mēs katrs varētu arī šajā vakara stundā teikt, nu jā, bet kā lai mēs izvēlamies mīlestību, jo to tik maz esam izjutuši savā dzīvē. Redz mācekļi, viņi bija kopā ar Kristu, viņi redzēja šo dzīvo piemēru, deksmi, kāda arī nāca no Kristus. Bet mēs tikai viens tomēr taču izvēlamies mīlestību, spērdam ikdienā šos mazos mīlestības soļus, tik reizi, kad rodas izdevība. Un tas ir tad, kad mēs otram uzsmaidam, vai tas ir mīlestības pilns rokas spiediens, varbūt kāds uzmundrinošs vārds. Vai mēs zinām, ka kādam es esmu tik ļoti vajadzīgs līdzās, bet attālums mūs šķir. Ņem rokās telefonu, un šis telefona zvans spēj otru celt, jo viņš vairs nav viens. Ne savās bēdās, ne likstās. Viņš zina, ka viņam ir līdzās tāds brālis un māsa, kam tu neesi vienaldzīgs. Tas var būt arī draudzīgs apskāviens,
vai laipnas sveicienas. Mazs mirklis uzmanības. Palīdzīga roka. Varbūt apciemojums. Un šādi ir ļoti daudz maza mīlestības soļi, kurus mēs ik viens varam veikt savā ikdienas svētceļojumā. Tas ir tas, ko jūs bijāt arī piedzīvojuši ceļā no Ilūkstas uz Aglonu, kad kādam bija nobērstas kājas, uzbērstas tulznes. Taču neteicāt, no tā ir tev žēlastība, no tas tev par to, ka tev arī tā vajadzēja, no tagad arī tā staigā tālāk. Nē, tu līdzās bija plāksteres rokās, bija padomi, un tā ar šo savstarpējo atbalstu viss sasniedzāt gala mērķi. Tuvāko gala mērķi, kas bija Aglona. Tālākais tā ir visa mūsu dzīve, kurā arī kopīgi mēs ejam plecu pie pleca līdzās. Un šie ir šie mūsu mazie sīkie soļi ceļā uz mīlestību. Ja mēs tā varētu teikt, ka šāds mazs mīlestības solis ir kā svece, kas deg tumsā. Sveces liesma pilnībā neizkliedē tumsu, bet vada mūs cauri tumsai. Un tad, kad mēs atskatāmies atpakaļ uz šiem mīlestības sīkajiem soļiem, atklājam, ka esam veikuši tādu garu un skaistu dzīves ceļojumu. Tas ir tas, ko varu arī šajā Radio Marijas dzimšanas dienā novēlēt katram. Veikt dzīves svētceļojumu caur maziem mīlestības soļiem. Lai katrs solis patiešām ir kā šis sveces nestā gaisma otram cilvēkam. Paula un Hanna arī šajā vakara stundā saņems šādu sveces liesmu, kas simbolizē ticību. Dzīļu ticību, kas nāk no mūsu dvēseles dzīlēm. Un ka mums katram ir ticībā jādeg, jādod šī gaisma, mīlestības siltums tiem, kurus Dievs ir nolicis mūsu dzīves ceļā līdzās. Pārdomājuši Dieva vārdu. Un ar sveces liesmas gaismu savā sirdī saliksim arī uz altāru mūsu maizi un vīnu. Šīs dāvanas kungam, kas tiek dotas arī mums ikvienam, lai iepriecinātu mūsu sirdis, dotu šo spēku, veikt ikdienas ceļojumu. Thank you.
lai Dievs visuvarenais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savā vārdā, par labu mums un visai viņa sātē. Tevi lūdzam, kungs, līdz lai mēs vienmēr pie tevis nākam ar pienācīgu bijību, ka mēs varētu cienīgi piedalīties šai svētajā noslēpumā un izpelnīties tavu žēlastību caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdis. Mūsu sirdis ir tie kungam. Pateiksimies kungam, mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, ka Tev debesu Tēvs, visu varenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Viņš pirmo reizi kā pestītājs atnāca cilvēka miesā, izpildot to, kas bija solīts mūsu tēviem. Viņš atvēra mums ceļu uz Dieva valstī, lai tad, kad viņš otrreiz atnāks savā godībā, mēs droši varētu saņemt kā dāvanu visu, ko tagad ticībā ceram un gaidām. Un tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs tevi slavējam, teikdami, tagad un vienmēr. Tu esi patiesi svēts, tev pienākas būt no ikvienas radības, jo caur tavu dēlu, mūsu kungu, Jēzu Kristu un svēto garu, tu visu dzīvini un dari svētu, un nemitīgi pulcini savu tautu, lai no saules lēkta līdz pat rietam, tik tu purēts tavam vārdam par godu tīrs upurs. Dziļā pazemībā mēs tevi lūdzam, kungs, svētī šīs mūsu upuru dāvanas, tā paša svētā gara spēkā, lai tās mums tu par tava dēla, mūsu kunga, Jēzus Kristus, miesu un asinīm. Jo pēc viņa pavēles mēs svinam šo noslēpumu. Tai vakarā, kad viņa nodeva, viņš ņēma maizi. Tev pateiktamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma biķeri, tev pateikdamies svētīja, un deva saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticības noslēpums. Mēs sveicīsim par tavu nāvi un liecināsim par tavu kā šāds ar šāds.
Tāpēc pieminējam, kungs, tava dēla ciešanas, kas nes mums pestīšanu. Atceroties viņa brīnišķīgo augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs, kā arī gaidot viņa otrreizējo atnākšanu, mēs ar pateicību tev upurējam šo dzīvo un svēto upuri. Raugies lūdzam uz savas baznīcas upuru dāvanu, uz to upuri, kas mūs samierināja ar tevi, lai mēs pieņemdami tava dēla miesu un asinis, saņemtu viņa svēto garu un kļūtu viena miesa un viens gars ar Kristu. Viņš lai mūs padara par mūžīgu dāvanu tev, ļaujot mums ņemt mantojumu kopā ar taviem izredzētajiem, ar vissvētāko jaunavu Dieva māti Mariju, ar svēto Jāzepu, jaunavas Marijas līgavaini, ar taviem svētajiem apustuļiem un godpilniem mocekļiem, un visiem svētajiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizbildinot pie tevis. Mēs tevi lūdzam, kungs, lai šis mūsu izlīguma upurs nes visai pasaulē mieru un pestīšanu. Stiprini ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šīs zemes gaitās, savu kalpu, mūsu pāvestu Francisku un mūsu bīskapu Viktoru, visus bīskapus un garīdzniekus, kā arī savu tautu, ko es atpiercis. Es labvēlīgi savai saimē, kas ir nākus pie tevis ar lūkšanām. Ved pie sevis labais tēvs arī tos savus bērnus, kas ir tālu no tevis, bet mūsu nomirušos brāļus un visus, kas tavā žēlastībā aizgājuši no šīs pasaules, uzņem savā valstībā, kur arī mēs ceram nokļūt, lai vienmēr skatītu tavu godību caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kur tu pasaulē dod visu labo. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, tev Dievam visvarnajam tēvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slāva visos mūžu mūžos. Paklausot pestītāju vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sākām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā atpestī mūsu kungs no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēka, drošā cerībā gaidot atnākam mūsu pestītāju kungu, Jēzu Kristu. Jēzu Kristu, kas es sacīju saviem apusturiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību un stiprini visā kristīgos saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Lai Dieva mīlestība ir ar jums vienmēr. Yeah.
sniegsim viens otram miera zīmi. Dieva jērskasnes pasaules grēkus, svētīgi ar tie, kurus Dievs aicina pie savu galdu. Kungs, es neesmu cienījis, ka tu nāk pie manis, bet saka tikai vārdu, un mana dvēse kļūs vesela. Lūk, es drīz nākšu, un mans atalgojums ir pie manis, lai katram atlīdzinātu pēc viņa darbiem. Dargo klausītāji, skan tiešraide no aizputes Svētā Ignācija no Lojolas baznīcas. Svēto misi Radio Marija Latvija 4. Dzimšanas dienu svinot celebrē draudzes prāvests priesteris Andris Vasiļevskis. Misē piedalās arī ilūkstes grupas svētceļnieki, savukārt pie mobilās studijas pults baznīcā Jolanta Grāvīte. Šajā brīdī svētās komunijas laiks. Mēs, kas šobrīd fiziski neesam klātesoši dievnamā, esam aicināti lūgties garīgās komunijas lūkšanu, lai piedzīvotu eharistiskā Jēzus pieskārienu. Garīgā komunija. Mans Jēzu, es ticu, ka Tu esi klātesošs vissvētākajā sakramentā. Es Tevi mīlu vairāk par visu, un es vēlos uzņemt Tevi savā dvēselē. Tā kā pat laban man nav iespējams Tevi pieņemt sakramentālā veidā, ienāc manā sirdī garīgi. Es vēlos būt pilnībā vienots ar Tevi. Nekad nepieļauj, ka mani no Tevis kaut kas varētu šķirt.
Mēs piesaucam tevi, kungs, lai šie tavas dievišķā žēlastības avoti nomazgā mums vainas un mūsu dvēseles sagatavo gaidāmajiem svētkiem caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Dievs, kungs, lai ir ar jums. Lai jūs svētī un sargā visvarenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žēlestība lai jūs visus pavadā. Āmen.